Labdien, mans vārds ir Jānis. Ja. Man ir 26 gadi, jau skaits sevi. Vispār līdz šim es strādāju apkalpojošā sfērā. Tur it kā viss tā rādījās daudz sološi, bet vienā jaukā dienā sapratu, kad ir jāsāk darīt kaut kas lietas labā un jāsāk pilnveidot sevi. Un tad es izdomāju, ka es varētu pievienoties visiem miljonus izbraukušajiem, kas brauc un meklē laimi kaut kur citur. Un šeit ir forši, šeit ir laimīgi, šeit viss ir ļoti, ļoti labi, bet diemžēl Latvijas tirgus man likās tāds pa maziņu bišķiņu un gribējās izbraukt, apstīties pasauli. Nu jā, pabraukāties tā. Nezinu, vai tas ir tikai daļa krīzes vai kā, bet manprāt jūtu, ka gribas kaut ko vairāk un kaut ko jaunāk, jo kā nekā gadus kādus 5 tiešām jau strādāju, 6 jau strādāju šai jomā. Esmu viesmīlis bārmenis, dēļ kas ko vēlties. Par to es meklēju šeit iespējas. Protams, ka es šeit meklēju iespējas vis kaut kādas, kā izsisties un ko darīt un tā un tā. Jo no viens puses man ļoti, ļoti gribas braukt prom, ļoti. No otras puses man pilnīgi nemaz negribas braukt prom. Bet ja es jūtīšu, ka es neaizbraukšu, tad es vēl vairāk nonākšu pie slēdziena, kad es izdarīšu ļoti lielu kļūdu neaizbraucoties. Būšu pamēģinājis, kā ir kaut kur citur. Gan pastrādāt, gan arī padzīvot. Viennozīmīgi braucu projām dēļ cilvēkiem. Daudziem. Dēļ tās nomāktības, kas te ir. Un sakarā ar to visu, negribas teikt, ja krīze. Ja? Es neesmu priekšā mikrofonam. Bet visi tie cilvēciņi staigā tā nomākt un tā un tā. Un gribas bišķiņ pasmaidīt, nu redzēt to smaidīgo pusi. Cik es esmu bijis projām, tad man ir tā, ka pēc tam atbraucot šeit, atpakaļ tu skaties uz visiem un visi tik tādi nelaimīgi un gribas lai viņi pasmaida. Labi, man nav vēl bērniņu, nav sievas. Un tas varbūt uz doto brīdi tā pozitīvi, ja, tā. Kaut gan gribētos, bet labi, pamatīšu savu. Uz brīdi pamatīšu. Es neskaitos tā, ka es pametu. Es tiešām nepametu. Es vienkārši aizbraucu tā kā tādā ceļojumā. Es tā domāju. Mamma, tētis, māsiņas un mazā krustmeitiņa. Tā ir visu man ģimene vecvecāki, kurus es ļoti baidos atstāt pagaidām vienus. Tas man tā ļoti nomāca. Un vēl, kas spēlē lieliskā grupā. Drīkst minēt vārdu, vai ne? Jā. Grupa Libido. Klausieties, forši. Čeki lieliski, jūtos drausmīgi par to, ko es daru tagad. Un nekādīgi nevarēju saņemties, lai pateiktu un paziņot to, ko es domāju darīt. Un laikam esmu... Lamāties laikam nevar, ja? Kamerā, ok, tāds slikts varbūt cilvēks, bišķiņ. Bet no otras puses es ļoti ceru, ka viņi izaugs. Un viņi ir izauguši, ok? Bet kad viņiem viss izdosies un kad viņi vēlāk sapratīs, ko es daru un kāpēc es to daru. Varbūt viņi tagad to nesaprot. Lai arī cenšās ļoti. Un mīli mani joprojām. Tas ir vēl grūtāk, tomēr aizbraukt projām. Tā. Jā, un Latvijā turismas attīstās. Viss būs baigi ļoti, ļoti labi. Un iespējams, ka es arī atgriezīšos pēc kāda laiciņa. Un ļoti, ļoti varbūt, ka pa to vēlos. Tagad man tā liekas, ka vēlos un vēlēšos. Es dzirdēju visādas burvīgas stāstus, kas notiek, un kad ļoti daudz aizbraucēju, paldies Dievam, atbrauc atpakaļ. Ir arī daudz, kas neatbrauc. Bet es lieku cerības uz sevi, un iekšu tā, ka es vienā jaukā dienā sapratīšu, ka es esmu dabūjis to, ko man vajadzēja, ja, ka tagad es aizbraucu vēl kaut ko, daļ kā es tiecos. Un pēc tam es atbraukšu un sapratīšu, ka šeit tomēr ir forši.